Latvijas ceļš uz dalību NATO sākās uzreiz pēc neatkarības atjaunošanas. Vispirms kā politisks un diplomātisks process. Bija svarīgi pārliecināt rietumu valstu kolēģus par to, ka mēs ne tikai sapņojam, bet arī spējam valsts līmenī īstenot politiskas un militāras pārmaiņas, tai skaitā reformēt un attīstīt valsts bruņotos spēkus un padarīt tos mūsdienīgus, spēcīgus un uzticamus. Parlamenta nozīme šajā ceļā bija izšķiroša. Kāds bijis Latvijas ceļš uz NATO, var aplokot šodien atklātajā fotogrāfijas stādē Saeimā. Vesela latviešu paaudze ir baudījusi drošību, aizsardzību, pleca sajūtu, ko dod mūsu dalība NATO. Mēs vairs nekad nebūsim vieni, jo mēs esam pasaules politisko-militārās alianses visstiprākajā aliansē. Latvijas nacionālie bruņotie spēki plecu pie pleca kopā ar mūsu sabiedrotajiem piedalās militārajās mācībās, pilda uzdevumus starptautiskajās misijās un kopīgi rūpējas par visas alianses drošību. Kanāda bija pirmā valsts, kas ratificēja Latvijas dalību NATO. Pieņemtais lēmums ir pareizs, un tam ir ļoti redzami un taustām rezultāti. Gan Latvijas kopīgai drošībai, gan kontekstā ar šī brīža situāciju. Izstāde Latvija NATO parlamentārais ceļš apkopot gan vēl analogās fotogrāfijas laikmetā dokumentētie Latvijas pirmie soļi ceļā uz NATO, gan fotomirkļi no pēdējo gada notikumiem, kas ilustrē gan Latvijas lomu pasaules spēcīgākajā militārajā aliansē, gan mūsu sabiedroto solidaritāti. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.